Re, viss ēters ir te! Tas nebija vienkārši huligānisms. Skolnieku piekaušana par Ukrainas karogu plecos nevar beigties ar atvainošanos tukšā prokurora kabinetā un piespiedu sabiedrisko darbu agresīvam uzbrucējam. Tā uzskata piekautais jaunietis un viņa advokāts. Viņa pārsūdzēs Rīgas Pārdaugavas prokuratūras prokuroris Ivetas Rudzītes priekšrakstu par sodu 200 stundām sabiedriskā darba. Tikai reāls cietumsots tiešām nozīmētu, ka Latvijā ir nulles iecietība pret naidu noziegumiem, kā to arī vairākārt savās uzrunās pēdējos mēnešos minējuši atbildīgie politiķi. Tas būtu skaidrs signāls, ka sots par šādiem uzbrukumiem ir bargs. Tematam seko Aija Kīnce. Mana ideja, protams, ir šo lēmumu pārsūdzēt. Es ceru, ka jūs man atbalstiet. Ja? Piekautais skolnieks telefonu sarunā ar advokātu dod zaļo gaismu prokuroras lēmumu pārsūdzēšanai. Viņus nepārliecina prokuroras argumenti, ka vīrietis uzbruka personisku un huligānisku motīvu dēļ. Apsūdzētais nodrot miesas bojājumus cietušajiem nav vērsies kā pret konkrētu rasi vai kādu konkrētu nacionālai piederībai personu, bet vienkārši huligānisku motīvu vadīts ir vēlējies cietušajiem nodrīt miesas bojājumus. Uzdot jautājumu, kas prokurorei liek tā domāt, nav iespējams, jo Ivetai Rudzītei šodien brīvdiena ģimenes apstākļu dēļ. Piekautais skolnieks panorāmā jau teica, ka sists tikai tāpēc, ka viņam ap pleciem bija Ukrainas karogs. Šī konflikta situācija arī uzradās tikai karoga dēļ. Naidu kurināta vardarbība tā bija. Taču mums visiem tas ir skaidrs, kas tur ir noticis. Mums apsola nulles tolerants un tā vietā mums nenormālākā ātrumā persona apbrīvo un apcietinā, nenormālākā ātrumā steigā pabeidz pirmsties krimināla procesu. Vēl viens no prokuroras argumentiem esot tas, ka vainīgais nožēlojot izdarīto, viņam ir kauns un viņš atvainojas. Atvainojas prokurora kabineta, vienkārši tas ir izsmiekls. Un to ņem pa pilnu un uzskata par atbildību mīkstinošu apstākli. Pašam piekautajam sitēs nav atvainojies, bet viņš samaksājis visu prasīto morālo kompensāciju – vairāk nekā 6000 eiro. Tas arī esot neraksturīgi, jo prasītā kompensācija ir liela un tiesa varētu piespriest maksāt mazāku summu. Tāpēc rodoties sajūta, ka visi šo lietu grib ātrāk izbeigt. Rusānos saka, vienalga neatkāpsies no prasītā reāla cietumsoda. Labi, tie var būt mēneši, bet jābūt reālām ne personas, līdzīgas personas saprastu, ka tā nedrīkst darīt Latvijas Republikas teritorijā. Ja? Un, ja nepatīk, viņi var braukt prom. Latvijas televīzija viedokli par šo lietu lūdz arī ģenerāla prokuroram Jurim Stukānam, bet viņš skaidroja, ka pagaidām atturēsies no komentāriem. Tieši viņam gan būs jāskata arī pārsūdzība par šo prokuroras lēmumu. Tikmēr paralēli izdalīts cits krimināla process par sitēja dzīvesbiedras policistas atbildību. Procesa virzītājs prokurori, kas šajā gadījumā ir saskatīja citas personas noziedīgās nodarījuma pazīmes, un šo kriminālu procesu nosūtīja iekšējās drošības birojiem izmeklēšanai. Ja pierādīs, ka policiste piedalījās sitēja auto un paša slēpšanā, viņai tas var maksāt amatu. Aija Kīnce, Ivans Milūs, Latvijas televīzija.